23. novembris, un jau sniegs ārā, un tomēr pamati top, neskatoties uz to, ka ārā ir lietus, sniegs, sals, te ir dažas peļķītes, bet tas nekas, to visu izsūks ar sūkni, kurš atrodas pašā zemākajā punktā. Kā redzat, sniegs jau ir sācies. Un šeit ir izrakta bedre, kur nosūc. Re, kur sūkni sūc ūdeni ārā, un lai grāvi. Te grāvi. Nu, ot. Apakšā ir šķemba. Un viss notiek. Ir 24. novembris un notiek pamatu pēdas ieliešana. Ir atbraukusi mašīna, kura lies betonu šeit. Pareizi? Jā. Iespējams, kādu no darbiniekiem sauc Oskars, bet tam es nezinu. Nu, tālāk. Viss top. Trešais decembris laikam, trešais, un ārā ir ļoti liela ziema, sniegs, sniegs, un kā redzat, reiķi jau gandrīz ir salikti, šodien lies iekšā cementa, betona šeit iekšā, un tad pamatīt, ka drīz būs gatavi jau. Ir 15. decembris, peļņi visi ir noņemti. Un lūk, šādi izskatās pamati. Un vēl man zāģē krūmus nost. Tur zemes tā jau 30 stabiem. Tā kā... Vēl tikai piebērs smilts, un tad jau atstās visu ziemu šī kārtē. Marts. Ārā neliela sniedziņa bija. Sāk būvēt sienas jau. Pirmā kārta jau ir uzlikta. Gaidīsim nākamās. Стенки еще нету. Мама в зале стоит. А там уже смотри, все высоко. Мама в зале сидит. Смотрит на террасу. А это как это будет террас заката, да. Вот тут, мама, иди в мой туалет. Он здесь. И вот комната.
вот это окно из туалета. А, в туалете будет окно? Да. Būs jumts un tad liks jumtu, kad viņu izgatavos. Šobrīd arī viss. Ir 13. jūnijs un mēs liekam putoplastu apkārt pamatiem. Re, kur mana sieviņa strādā. Ko tu tur dari? Pastāsti. Šauju. Viņa šauja. Re, kur putiņas iekšā. Tūt kādos caurumiņos. Va tā. Jānis izauga, bet no smilškastes nekā neaiziet prom. Ja? Nokrāsotie, nolakotie mūsu brusītes nolakotās. Cipinies foršas. Lai, skaistums vienkārši. Krasatā. Ļoti foršā krāsā. Nu, parastā koka. Nekādā krāsā. Perfekti. Seksīgi. Tā, pirmās kopnes ir uzliktas. Bet kur šeit vēl daži stāli, tā kā viss bīdās uz priekšu. Kādam jau vajag strādāt? Ko būvnieki? Aizmuks?
ir 13. jūlijs. Un ir saliktas visas kopnes. Saražotās rūpnieciski. Un šeit ir otra puse, kur šodien viņi uztaisīja spāri salika. Un šitās brusas. Šeit šādi izskatīsies mans jums aptuveni. Re, kur mana sieva vajag. Čau! Ir 25. jūlijs. Un mēs ar manu sievu stāvam šeit. Netālu no mūsu mājas un ēdam avenes, kuras mums tur auga. Da, naša teritorija rastot, ili rastot malīna, matām. Nu, kā tu jūties, ka tev jau top jumts? Oi, jūs jūtos, es jūtos, zamečātina. Nevieritam. S drugoj strany, počasu уже вчера в него въехать. Ой. Что-то там рушится. Вот, а так, очень счастлива и не верю, что я скоро буду в нем жить. А у тебя? Я? Как ты ютес? Отлично. Да? Очень. Очень. Ну вот. У нас тут... Ждем, ждем, ждем. На меня. Dāvid, bišķiņ tur nofilmēja, viņš to šeit tā rādīja. Nu, atliek dakstiņu. Mums ir krūtākais jums visā Jelgavā un arī no visiem konutiešiem. Tā kā, tā kaut kā. Pirmais augusts. Diena pirms kāzāna. Notiek dziļurbuma ierīkošana. Dāļi kaut ko tur ņemās. Un notiek. Starp sienu izbūvē. Pagaidām te nekā, bet šeit jau tu sienas, starp sienas. Nu ko, tuvojies jums noslēgumam. Ir augusts, nezinu, kurš datums, rekordā Āvids liek pēdējās detaļas jumtam. Un rekordčilotājs sēž un neko nedara. Rafiks, Dāvida dēls. Tā kā tā kaut kā. Nu ko, ir 16. augusts. Top starp sienas pusdesmitos vakarā. Tāpēc, ka citādāk darbi neiet uz priekšu, kā tikai vakaros. Pats priekšnieks. Man te mūrē vannas istabu. Te ir savas tas smiltis. Pēc tam rakstiet. Šeit ir kanalizācija uztaisīta. Un ūdens spicē, ne, bet dziļurbums arī ir izrakts.
šeit iznāk iekšā. Tā kā tā. Māris Rudzītis, Urbman caurumus pamatos. Un Daniels Rudzītis man taisa kanalizācijas. Nu, re, kā man te viss notiek. Laimons Rudzītis pats atbrauca. Metiek šākmiņus šeit, šķemba. Norberts kaut ko te ņemās. Un šeit Daniels. Ar palīdzību kaut kādu. Tālūk. Šitā līdzina visas istabas, smilces šitā liek trupas un tad ar lāzeri un ar līmeņu rāda. Visas istabas šitā te vajadzēs, lai pēc tam normāli var ielikt putaplasta. Tā kā šeit kāds laiciņš vēl būs. Tēti strādā ar laimoņu, divi laimoņi strādā. Nu, tēti parādi, kā tu trombē. Do virsum. Do ručka. Aizložņojam pa bēniņiem. Tā. Viņš te nav pieskruvēta. Labāk liet pa viņiem. Pastīsimies, kas tur tālāk notiek. Te uzvēdzīs Saša liek signalizācija. Šeit ir manas skaistās brusas. Tie ir katla telpa.
Instagram jāsliek. Grīdas. Ar šī tādu te aparāta. Te ir tāda truba. Uzdrīkstēšos ieiet iekšā. Gan jau, ka man neko neizdarīs. Un tur viss notiek. Kaut kā tā. Ir ļoti glauni. Man liekas, ka ir baigi glauni. Re, kur ielika durvis man tagad. Viens loks tikai re, kur trūks tagad. Un krāsa sakrīt. Mēs ņēmām tā kā, nu, pēc tā vada pieķērām. Pēc, pēc tā lāsuma. Man liekas, tūšākā vada tikai netērām. Tūšākā lāsuma. Tā kā durvis būs. Un jūs jau, bet jums jau ir notekas. Telpa. No šajienes sāksies visas ventilācijas. Tālāk šeit jau ir aizvilktas šī tik trubas. Būs vēl tur dažas vajag izvilkt. Šeit jau ir uzstādīti. Visas te barīri jau. Šeit vairākas trubas. Reku vainīgais. Šeit tikai istabā vēl. Te nebūs. Un manas istabā jau ir. Tā kā lielākā daļa jau ir. Vēl tikai palika. Vies istabā. Un vienas istabā. Nē, bet guļam istabā. Uztaisīta vieta lūkai. Tā lūk. Laika sūti, ka visi jau strādā. Kā es strādāju, nekad neesi sūtījis vēl. Nu, iemulžināsim vienīgo šito brīdi. Liekam plitku. Plīzes, kādu plitku? Plitku liekam. Kādu plitku? Latvijas šansā. Latviski runā. Katla telpā liekam te. Pirmā kārta jau uzlikta. Rinda. Pirmā rinda uzlikta. Not. Yeah, I'm Christian.
господин работает. А мы тут стоим. Notiek jumta siltināšana ar tādu lūk aparātu. Tur ir ekovāte. Tu jau bija palaidus, ne? Ir atbraukuši cilvēki. Būš iekšā šajās jumtos. Ieliek trubu rekaru. Un būš iekšā caurumos vāte. Bēniņos jau viss ir aizpūsts, tikai nevar tikt augšā, ja notrepas. Nu tā notiek pūšana. Horizontālajos grieztos bēniņos. Uzsādām siltums ogni. Daikins. Daniels saka, ka Mercedes tas ir principā. Slēdzam klāt ārējo invertoru, inventoru. Invertors vai kā viņš ir? Inverters. Daniels un Māris rudzījuši slēdz man klāt šeit. Pēc tā viņš nāks tur augšā gan, bet šobrīd mēs viņu liekam tā. Nu ko, slēdzam siltumu sulku pirmo reizi? Tas bija jāreiz, jā. Kaut kas te iedegrās laikam. Ko darījies, ne? Tas ir communications. Communications, Daniels saka. Nu viss. 0%. Nu lūk. Kas notiek? Drīz sāksies apmetuma darbi. Visi logi ir aizlīmēti. Un Māris rūdzīts. Man kājas elektrība. Sagrieza roku, aizbraucam uz slimnīcu sašūt un darbojas tālāk, protams. Es tevi tālāk rokas, ka tu ūdens ir pieslēgts, siltums ir. Viss kā vajag. Ūdens temperatūra 26. 1,3 bāres piediens, plūsmas ātrums 22, viss kā vajag. Nu, tev urbis kalsies. Nu, tā mēs esam katla telpā. Te ir viss tumšs. Un tagad mana sieva pirmo reizi ieslēgs gaismu jau, kas ir mūsu īstajos vados, īstajās lampās. Nu, slēdz iekšā. Un gaisma, lai top gaisma. Tā nav. Gaisma ir
pieslēgta. Elektrība ir pieslēgta. Viss ir ļoti skaisti sataisīts. Mājas rozītes ir padarbojies. Ļoti labi, mums viss ir salicis. Te vēl rezervas pagaidām stāv, bet pēc tam tiks noņemts. Tā, paskatās. Notiek iekšdarbi. Strādā pilnā sparā. Viņa visa tās kaut kādu uzmakādu. Viņa visa šeit trālspīdīgi bija. Šūts? Jo. Vienas sūcējs, mitruma, strādā pilnā sparā. Te vēl nekas pagaidām nav tikai stūrīšu salikti. Tātad dažas sienas jau ir pabeigtas. Apmetums. Šitās sistemas jau ir pabeigtas, jau reka sāk žūt. Smuki, visi šitie smuki ir sataisīti. Bez nekādiem reģipšiem. Visi ar apmetumu. Šitā istaba jau pabeigta, arī jau žūst viss. Žūst dažas vietas, kur mazāk apmetums, tur ātrāk izžūst. Šķības, nedaudz sieniņas, bet no viss ir izlabots. Tā viss ir pabeigts. Un tā. Nav pat vēl sācis īsti žūt laikam. Ko pateiksi? Kā patīk? Ļoti labi, bet es tālu. Es tā gulēšu tālu. Es iedomājos. Nu ko, viss ir pabeigts. Visas sienas ir smuki išpaktavētas. Nē, bet apmestas. Pats Aivars atbrauc man špaktavēt sienas. Kā kur uz 8 atbrauc špaktavēt? Ah. Uz 8. Nu, gan rīz pat uz 9, es teiktu, sanāk. Pat uz 9 iet praktiski. Viņš saka, ka ļoti labi mums ir arī apmests. Tāpēc viņam biču vieglāk laikam iet. Bet to es nezinu, to viņam var pajautāt. Vienmēr man ir vieglāk. Šodien iet vispār ideāli. Reku, šitā jau siena pabeigta. Pēc, ja vēl jānožūs, vēl pēc skata tikai nekas nemainījās, jo viņa nav nožūs. Tā vismaz Aivars Kontulis mums saka. Tā kā tā. Es baidos. Špaktelēšana. Ar Lizu Konate. Pirmais špaktelējums. Nu tā arī dar, jā. Šitā te un vienkārši velts. Jā, malacis! Tāpēc, ka va tā ir amīnītā. Tas tev nav Nutellas mērēt uz maizītes. Kas? Tas tev nav Nutella uz maizītes mērēt. A, tu teici, ka ir! Vienu
mana sieva ne tikai špaktelē, viņa arī taisa visas štrobējumus cirt. Viņa vispār visu dara. Re, kur katla telpā tagad šitos vadus tā esaciet. Oi, oi. Tā sieva nukritīs. Re, ka te jau aiztaisi, ja te mēs roteksu saurbām, viņa aiztaisi ciet visu tur. Šeit būs veļas mašīnē. Rozets arī visu aiztaisīja. Tā kā viņa man ir vienkārši bomba. Nu tā, top reļipša griezti. Guļam istabā. Taisa Aleksandras Sosovijas. Šeit jau ir uztaisīti. Garderobē. Uzreiz tāda skaņa. Interesanta. Šeit jau top. Pēc tam būs vannas istabā arī. Citās istabās laikam būs varbūt iestiepjamie, bet to mēs vēl nezinām. Šeit jau arī rāmis jau salikts. Šeit jau domāsim, kas būs. Katla telpā notiek darbiņi, kur mana sieva darbojās, re, kur visus šitos aizšpakelējusi ciet. Tagad vēl kaut ko tur špaktelē, nu labi. Tā, labi. Smatrī, kā ne? Это резинки уже, да? Это резинки. Копий дарт, как сказал Александр, ничто так не объединяет, как совместная занятость. Это кашка разбавляется, да? Ну, это кто что придумает. Paktelēšanas darbi turpinās. Viens mauglis rekur. Paktelē. Un rekur vēl viens piebiedrojās. Pats Mareks Konucis atbrauca. Špaktelēt. Puse jau būstulīt. Un tad vēl tikai viena puse. Un galvenais, ka viņam patīk. Un galvenais, ka Marekam patīk. Ieskrūvēji? Jā. Nu parādi, kā turās viņš. Pacel augšā. Ot, un tagad noliec šito, pasties. O! Pieskrūvēji, jā? Jā. Nu gandrīz, jā. Как тебе были дом? Хорошо. Очень красивый дом, благословенный. Ой-ой-ой, красота. Красота, красота. Все красивые. Балки эти красивые, мне нравятся. Я уже к Сашину балку приехала. Thank you.
Nu ko, pavasara pirmā normālā diena, un mums sākās dārza darbi. Sieva mana gludina grīdu, a es kārtoju terasi, lai pēc tam uzbūvētu šo riktīgāko terasi. Tālāk. Зал почти закончен, нам осталось сегодня чуть-чуть. Mums pirmās durvis. Jā, svidījā. Reportiur. Reportiur. Pirmā dvēri v domē būs. Jā. Tā ļoti skaisti. Skaisti ir zaužu, da? Nu, da. Хотя, Ты года, говоришь, жил? Не, живу только 2 месяца. А. Не, год я делаю, 2 года. Ну, полтора. Так что, мус котла толпа. Без машин, ты мус. Лежава тас. Фильтры. Светом сапис. Что мус. Tāds nodalījums, kur var ieraudzīt visu. Tie ir instrumenti sāti. Viss smuki noslēpjās. Tie ir vēl filtri, visam var tikt klāt smuki. Tie plautiņi. Elektrības karpes. Signalizācijas. Izlietne. Viss kā pienākās. Mūsu.
парикмахерская. Ну, посмотрим, как наши туи вырастут. Их объели эти стирнос зимой, есть хотели. Вот. Поворясенька с бушу зим. Ну-ка, слева красос. Калныня. Tik skaisti tev sanāk. Kopiņš esmu. Man ir stāžu 8 mēneši jau.